Jakobs pārāk ar cilvēkiem nedraudzējas, tāpēc dodamies viņus pievilināt ar sienu. Saimniecības jungas, pļavās un mežos kopā dzīvo 6 staurgovis. Pēc likuma tās būtu jāatzīmē ar krotālajām ausīs un jāveic arī regulāri asins analīzes. Taču saimniekam tas nav pa spēkam. Tie zvēri ir diezgan tādi savvaļi, diezgan mežonīgi. Ja? Viņi ir atšķirībā no parastajām gaļas un piena šķirnes govīm. Viņi ir tādi diezgan neprognozējami un viņi necieši, viņi tiek ierobežoti. Tāpēc ir tie noteikumi, ka ir jāapzīmē mazais piedzimušais teļš, bet tas bars jau to teļu aizsargā. Taurgovju uzturētāji jau iepriekš ir aicinājuši noteikt šiem lopēm īpašu statusu. Tagad par taurgovju populācijas saglabāšanu sākušās diskusijas arī Saimā. Šobrīd prasītos dziļāk izpēt šai situācijai un tātad arī konkrētiem piedāvājumiem un risinājumiem. Dzīvniekam mainīt statusu savvaļas dzīvnieku, kam mēs gluži nepiekrītam, jo tas nozīmētu, ka taurgovis mums ir līdzīgā statusā, kā duši, vilki, lāči. Šobrīd nekāda konkrētība vēl nav, bet tas, kādā veidā tālāk tā lieta ir risināma, tad ir jau tā kā iezīmējies, kamēr Taurgovis būs lielops statusā, tikmēr arī tur nekādas izmaiņas īsti nevar iestrādāt. Atbildīgās apakškomisijas priekšsādātāja RTV stāsta, Zemkopības ministrija rīkos vēl vienu sanāksmi. Tāpēc, ka jātiekās ar vēl, ka tas jautājums nav tik vienkārši atrisināms, tas nav tik vienkārši kā tikai pārstaukt tos dzīvniekus par savvaļas vai kādā citā vārdā, bet tur ir tik kompleksa tā problēma. Viss atkarīgs man tā, cik veikli tas atrast to risinājumu ministriju līmenī. Pat cik tas jautājums ir iekustējies, tad ir tāda cerība, ka iet uz to, ka šo dzīvnieku nosaka kā savvaļas sugu. Savukārt saimniecībā jungas ir cits redzējums. Reizē arī bažas par to, ka izmaiņas noteiks tikai lielākām saimniecībām. Tur ir daudz dažādi varianti. Visdrīzāk jau kā savvaļas dzīvnieku status un man grūti spriest. Tur ir juridiski ļoti jāskatās uz to. Visdrīzāk, ka vajadzētu viņiem noteikt viņus kā tādus izņēmumu status tieši šīm šķirnēm gan taurgovīm, gan arī savvaļas zirgiem. Jungu saimniecības taurgovju īpašnieks atzīst, ja izmaiņu nebūs, lopiņus nāksies likvidēt. Pagaidām gan tiem, kuri vēlas iežogotajās pļavās ganīt taurgovis, ir jāsadzīvo ar pārtiks un veterinārā dienesta noteiktajiem ierobežojumiem. Santa Adamsone, Marek Sēķis, RTV.